Hello! Šis ir Ārts un šis ir atnācis apskatīt Ārti Cyphers. Mēs šeit vienkārši taisam amazing muzonu ar viskaut kādiem cilvēkiem. Cirreiz es viņus zinu, cirreiz es viņus nezinu, bet tas nav tik svarīgi, jo es vienkārši gribu uztaisīt krūtu muzonu, neskatoties uz to, kas tu esi vai no kurienes tu nāc vai kaut kas tāds. Tā kā čekojot, ko mēs esam sagatavojuši. Šoreiz. Pakrati galvu, pakrati pauri, nav jau pat tā, ka tagad paprasu daudz. Paskaitu pantus, paskaitu naudu, pēc tam par to visu pat pasmaida tauta. Lēc uz bītiem, tā ka mani jaks, man ir tāda prasma, nav no mācas tās, tas ir mēdz tavs. Tā ka vētras, neko nedar vārdā, atrod mani paši. Uz muzona sūdu es esam tik slims, ka domā tu, ko šoreiz izdarīs viņš. Bet piepildu kvēlākās vēlmes kā džins, un daru, ko gribit, kā šis būtu sims. Muzon skan mājās un muzon skan vaģos, es neredzu iemeslu, lai vēl apstātos. Muzon skan končos un muzon skan ausīs. Es apstāšos tad, kad ar mani būs cauri. Šis ir motherfucking rapa tests. Cik gan daudz svāra ārā tos tekstus mēs. Kosmos tikai turpin man jauns verses vest. Katrs mans vārds ir kā epitets. Un līdz ko to saprotu pārsvīst. It kā šīs nebūtu rēms, bet karsts vīns. Ar jums bija 3 pēkā ārtrīts. Un šodien sprūts man palīdz. Čuvaks skrienās, sarakst tekst, tad ar to lielās, lai vārdi izskat ielās, līdz laiks ir pienācis, jā. Sātā bumers iebrauc, dzird Ārti balss dziesmās, tad redz, kā pretī griežās. Griezās riepas un nav tais kabats priezāks, jo miķis atkal jādzēš studiju liesmās. Uz galvu lieku daudz, redz, kad ienāc. Un redzi, ka nesūd, neviens no mums nav vienāds. Par vēl iesāk, nokvēj par tevi jau piekāst. Tā runā hūdā nav, kā tikai tev tā liekas. Šis nav tavā gaumē, vārī viedok dirsā iebāst. Lupsēt sūdā, kad mans lūps ar miķi tiekās. Vārdi izskan ielās, tač kā kačā uz aplu brāli. Uzliek šito sūd, kādā pjankā bračkam pāli. Attais lūk, šis strītā patīk mačkā arī. Krati galvu bratam, kā būtu slims garīgi. Hell yeah, šitas ir tas, ko mēs dārām, tā kā krāt arī savu motherfucking galvu un liels paldies sprūdam, ka viņš atnāca. Tev ir būt komentāri. Tas ir mani, blēdi, liels prieks, ka tu man te uzaicināji fucking vesīti. Man liels prieks, ka vispār kāds kaut ko šitik amazing dar no Liepājas. Vienkārši super, liels, čīsti vēl viens paldies tev. Es zināju, ka viņš šeit būs, es vienkārši nezināju kad, jo viņš ir mans 3PK Jacks, un tas bija vienkārši tam tā bija jānoēr. 3PK, reidz šito gangsteng, tas ir 3PK, man. Tā kā jā, viss, ko es jums varu pateikt, vienkārši sekojiet līdzi, jūs varat man rakstīt, es izvērtēšu, vai es jūs varu pieņemt šitajā kultā, teiksim tā. Un viss, sekojiet līdzi, klausieties muzonu, un viss motherfucking notiek. Respekts visiem, kas skatās. Pīpēt zau. Nē. Peace.